Sveiki, te Harijs! Šodien gribu pastāstīt par kādu dabas objektu, kuru eksistenci daudz zin, bet daudz arī nezin. Un ja zin, tad varbūt arī nekad nav bijuši šeit. Tas ir Baltijā lielākais kadiķis, kā tiek apgalvots. Aprakstā šeit minēts, ka kadiķim dod dzēnieku riecekļu vārds, jo dzēnieks rieceklis Jūlijs Edvards Balodis dziesmu Šekur līgo priežmežu vārda autors dzīvojas netālās Baložu mājās un bieži nāc pie kadiķa atpūsties. Vecam vīram jau salikts stutis, nu ir jau arī diezgan vecs. Es tā rakstīts, kad aptuvenais vecums 260 gadi. Lai pie kadiķa nokļūtu, būs jāpabrauc gar tīrumu malu pa pļauvu. Slapjā laikā mašīna droši vien, ka tu nevar piebraukt, bet ar kalnu velospēdi jau nu noteikti. Tur pat netālu no lielākā kadiķa, apmēram 8 km no kempinga avoti, atrodas vēl kāds interesants objekts. Mēlupes tilts, kas uzcelts 1879. Gadā. Tikai 5 gadus vēlākā slavenais Kuldīgas ieģeļu tilts. Mēlupes tilts būvēts no neapstrādātiem laukakmeņiem un bijis uz kādreiz tik nozīmīgā Latvijas pasta ceļa no Pēterburgas uz Rīgu un tālāk uz rietumiem. Tagad tilts atrodas privāti īpašuma Jaunčakas teritorijā. Bet tālu no Mēlupes tilta atrodas vēl viens objekts – Sīmenēns svētozols. Ļoti bieži te brauc garām, bet varēs sadomēt jāiebrauc jāapskatās, kā tas ozols īsti ir. Gribēju apskatīt Sīmenēns svētozolu nekā privāti īpašums šlagbaums priekšā. Nu, ko? Ja jau negribu, nebraukšu iekšā. Skatieties, privāti īpašums. Privāti īpašums svēts. Tas šoreiz viss uz tikšanos.